Bijušais iekšlietu ministrs un Saeimas deputāts Jānis Ādamsons ir lielākā figūra, kas Latvijā tiesāta par spiegošanu. Viņa apsūdz informācijas nodošanā Krievijas federālajam drošības dienestam. Kopā ar Ādamsonu apsūdz viņa kontaktu bijušo Latvijas PSR Valsts drošības komitejas darbinieku, Krievijas pilsoni Gedandī Silonovu. Ādamsona skandālā līdz šim vairāk otrajā plānā palikuši divi bijušie Latvijas drošības policijas tagadējā Valsts drošības dienesta darbinieki. Viens ir Andris Strautmanis, kurš padomu laikā bija VDK izmeklētājs, otrs ir Artūrs Šmaukstelis, kurš strādājis arī par pašvaldības policistu un īsu brīdi bija deputāta Ādamsona palīgs. Abi piegādāja Ādamsonam dažādas ziņas. Kāpēc jūs šo Šmaukstelī ir sūtīto informāciju, izdrukātā veidā glabājāt gan savā dzīves vietā, gan savā darba vietā, kas ir pārstos šaskaļa frakcijas telpā savā darba vietā? Acīm redzot, šeit jārunā par tām izdrukām, kuras man nodeva pēc Šmaukstelī kunga lūguma Andris Strautmanis, līdz tam brīdim, kamēr viņš sāk sūtīt viņus uz e-pastu. Vai jums, kad jūs saņēmāt Šmaukstelī kunga rakstus vai sacerējumus, kā Strautmanis kungs viņus dēvēja, vai jums bija zināms un vai jums bija saprotams, ka šie raksti saturēja dažādu operatīvās darbības pasākuma gaitā iegūto informāciju? Absolūti nē. Ādamsons pratināšanā tiesā klāstīja, ka Šmaukstelis viņam piegādājas ziņas kā Saeimas deputātam, lai Ādamsons varētu rakstīt dažādus pieprasījumus. Savukārt Strautmanis, esot Ādamsonam gatavojis informāciju par organizēto noziedzību, bet reiz arī lūdzis palīdzību atrisināt kaut kādas problēmas ar gaļas produkcijas tranzītu caur Krieviju. Mums ar Strautmaņu kungu vienmēr bijuši labas draudzīgas attiecības. Es viņu pazīstu kopš 92. Gada, un manā ieskatā viņš ir viens no talentīgākajiem operatīviem darbiniekiem. Vēl jau vairāk, ka visa šī te informācija tika sniegta arī mūsu attiecīgiem tiesību aizsardzības sistēmas dalībniekiem. Bet kāpēc viņš gribēja Silonovam šo informāciju nodot? Viņš negribēja un viņš nepazīst Silonovu. Tā bija mana izvēle, kādā veidā šo informāciju nodot. Izmeklēšanā nepierādīja ne Strautmaņa, ne Šmaukstelī iesaisti spiegošanā, proti apzinātā ziņa nodošanā Silonovam vai Krievijas spēcdienestam. Bet attiecībā pret Strautmani kriminālu procesu turpinās citās apsūdzībās. Attiecībā pret Šmaukstelī kriminālu procesu ir noslēdzies, tā ir skaitā varbūt vērsīšu jūsu uzmanību, kad Šmaukstelī kungs tika atzīts arī par vainīgu par slepenas informācijas izpaušanu un neizpaužamu ziņu izpaušanu. Un tas faktiski ir saistīts arī ar tām ziņām, vai faktiski tās bija tās ziņas, kuras bija nodotas Ādamsonam un tālāk tika nodotas Silonovam. Ādamsona ziņotājs Šmaukstelis ar prokuroru vienojās par nosacītu 2 gadu cietumsodu un sabiedriskajiem darbiem. Reizē ar Šmaukstelī vainu atzina un 1 gada nosacītu cietumsodu saņēma cits bijušais drošības dienesta darbinieks Andrejs Motiļs, kuru Šmaukstelis esot uzkūdījis atklāt neizpaužamas ziņas. Sveicināts, Strautmaņa kungs. Latvijas televīzija. Vai jūs piekrītat apsūdzībai? Nē. Bijušais VDK virsnieks Strautmanis 90. Gados kļuva par Latvijas drošības policijas pārvaldes priekšnieka vietnieku. Ap 2000. Gadu zaudēja pielaidu darbam ar valsts noslēpumu. Īsu brīdi bija iekšlietu ministra Mareka Segliņa padomnieks. Vēlāk vadīja iekšējās drošības dienestu Rīgas kuģu būvētavā. Pēdējos gados Strautmanis esot ievācis ziņas par gaļas nozari. Un šis ir viens no pamatojumiem, kāpēc prokurors lūdza Strautmani tiesāt slēgtās sēdēs. Strautmanis ieguva lielu apjomu valsts ieņēmuma dienesta rīcībā esošo ierobežotas pieejamības informāciju par vairākiem Latvijas republikā reģistrētiem gaļas pārstrādes uzņēmumiem, kā arī par fiziskajiem personām. Prokurors nevēlas, lai šī informācija izskan publiski, kā arī Šmaukstelī liecības, kurās esot minēti iespējami citu personu izdarīt noziegumu. Arī Strautmanis un viņa advokāts iestājas par tiesu bez klausītājiem no malas.
Jā, bez šaubām. Tiesēdē jābūt slēgtē, un par to es esmu arī informējis ģenerāla prokuratūru. Šajā lietā ir minēti vārdi uzvārdi, kuriem nebūtu jāizskan publiski, un atbilstošs lūgums arī man jau sagatavots tiesai. Pēc īsa pārdomu brīža tiesnese piekrita kriminālu lietu turpmāk skatīt slēgtās sēdēs. Pats apsūdzētais Strautmanis runāt ar de facto par lietu negribēja un deleģēja savu advokātu. Apsūdzībai jau pašā sākumā ticamāk bija skaidrs, ka nekāda spiegošana Krievijas labā nav notikusi no Strautmaņa puses, bet šī lieta tika, manuprāt, manā uztverē kādu gadu mākslīgi uzturēta, tika sadalīta, nodalīta, pārdalīta. Advokāts stāsta, ka klientu tagad apsūdz par uzkūdīšanu atklāt neizpaužamu informāciju un šaujamieroču nelikumīgu glabāšanu. Attiecībā par neizpaužamo ziņu, it kā izpaušanu un uzkūdīšanu, nekas tāds nav noticis. Tas viss ir tiek mēģināts pievilkt, lai pret Strautmanu vienmēr būtu kaut kāds krimināla process šajā brīdī. Bet par to vairāk neko nevaram mēs šobrīd teikt, jo ir šī tiesa tiek uzskatīta par slēgtu. Prokurors gan uzskata, ka Strautmanis uz noziegumu uzkūdījis tieši Šmauksteli. Andrim Strautmanim tiek inkriminēta uzkūdīšana neizpaužama ziņa izpaušanai. Kopumā fiksēti 10 tādi noziedzīgi nodarījumi laika posmā no 2015. Līdz 2018. Gadam ieskaitot. Bijušo drošības iestāžu virsnieku Strautmani apsūdz arī pēc šaujamieroču glabāšanas panta, kā apgalvo viņa advokāts. Savulaik ierocis par labu darbu drošības policijā viņam uzdāvinājis iekšlietu ministrs. Un tagad esot diskusija, vai tas ir attiecīgi piereģistrēts.